Re, viss ēters ir te! Arī šodien Talsu novadā turpināja snigt, taču ne tik stipri, kā tika prognozēts, un sarkanais brīdinājums par stipru snigšanu un puteni nepiepildījās. Tomēr Ziemeļkurzeme joprojām cīnās ar pamatīgo sniega daudzumu, ceļi daudzviet ir neizbraucami. Tāpēc skolēni divas dienas mācās attālināt un arī pedagogiem ļauts skolā neierasties. Upesgrīvas pamatskola gan ir vienīgā izglītības iestāde, kura šajās dienās darbojas klātienē. Pie Upesgrīvas pamatskolas šodien izskatās kā ziemas pasakā. Ierasti pusdienas laikā bērni gandrīz uz stundu dodas laukā, bet šodien šo starpbrīdi viņi izmanto, lai tīrītu improvizēto kalnu un skolas pagalmu. Bērni ir ārkārtīgi liela palīga mūsu darbiniecei, sētniecei, kas šorīt jau arī aktīvi strādā no agra rīta. Kad bērni pieceļās 8:00 un dodās uz brokastiem, tu pirmais, ko vien daļa ir paķer lāpstas, lai varētu palīdzēt. Upesgrīvas pamatskolā bērni ierodas pirmdienas rītā un paliek līdz nedēļas beigām, tāpēc klātienes mācības varēja turpināties. Skola apmeklē 49 bērni un sniegputeņa dēļ izdevās ierasties 2/3. Ir daži skolēni, kas braukā ikdienā, bet ņemot vērā vakardienas laikapstākļus, tad tie, kas bija atbraukuši, tie arī visi palika. Tikmēr pārējās izglītības iestādēs valda klusums. Talsu valsts ģimnāzijā no 645 skolēniem 285 dzīvo ārpus novada centra. Pat jau uz skolu izdotos tikt, nav garantijas, ka vakarā būtu varējuši nokļūt mājās. Vakardien visi vēl uz skolu atkļuva, bet bija situācijas, kad mašīnas bija iestigušas, arī skolotāji paši bija vairākā stundu vai divas rakuši ceļus, lai izkļūtu ārā no savām dzīvesvietām. Bija pilnīgi skaidrs, tā tehnika, kas ir pieejama, nespēj to sniegt daudzumu no ceļiem nošķūrēt. Stundas noteikti tiešsaistē un lielākoties arī pedagogi ir mājās. Talsu otrajā vidusskolā sastopam dažas. Direktors aicinājis būt saprotošiem, ņemt vērā, ka sniega dēļ skolēniem var būt elektrības pārāvumi, tāpēc kavējumi atzīmēti netiek. Ja mājās ir viens dators un telefons varbūt pēkšņi nav tik jaudīgs vai mājās nav tik jaudīgs internet pieslēgums, tad jau arī vairāk bērni nevar kvalitatīvi pieslēgties. Un šodien mēs turpināsim par aizvietotām karbonskābēm, tāpēc es ar jums kopīgošu ekrānu. Visas stundas tiek ierakstītas, lai skolēni var noskatīties vēlāk. Pandēmijas pieredze ļāvusi uz attālinātajām mācībām pāriet vienas dienas laikā. Nodarbības gan šodien īsākas. Rēķinos ar to, ka arī citi kolēģi noteikti ir paredzējuši darbu tīmā un saprotot, ka pavadīt 8 stundas pie datora tas ir ļoti sarežģīti. Mana tiešsaistes stunda nav garāka par 20-25 minūtēm. Kā bija pašai šodien nokļūt līdz skolai? Vau, fantastiski bridu! Un priecājos par tām iet uz daļām, kas bija attīrīts un bridu, un vienalga priecājos arī par neattīrītajām. Savukārt sākums skolas skolēnē mācības tiešsaistē nenotiek. Viņi vairāk darbojas patstāvīgi ar uzdotajiem darbiem. Ja visi bērni paliek mājās un arī vecāki paliek mājās, tad bieži vien mājās ir viena tehnika tikai. Mazākie skolnieki var izmantot mācību grāmatas, darba burtnīcu un pastrādāt patstāvīgi. Attālinātās mācības turpināsies arī rīt, un ja sliktie laika apstākļi nebeigsies, var tikt apsvērta iespēja to pagarināt. Uz skolu šajās dienās nedodas arī Kuldīgas novada skolēni. Sanita Liepiņa, Terēza Matisone, Ģirds Grenevičs, TV9 Pakalni.